Čau visiem, un tā, šis video būs veltīts visiem viedierīču lietotājiem. Manuprāt, tādu ir ļoti daudz. Iegādājoties telefonu, manuprāt, daudzi domā, tagad vajag vāciņu nopirkt. Es domāju, bamperi. Aizsargplēvis. Skatoties oriģinālajos veikalos, manuprāt, cenas ir mistiskas. Es, protams, aptuveni nepateikšu, cik maksā Latvijā plēvīts vai vāki, bet diezgan dārgi. Varētu būt vairākas reizes dārgāk nekā Ķīnā. Un tad esmu es, kas visu var paskatīt Ķīnā. Un šodien mums dažas paciņas, kas ir saistīts ar viedierīcēm. Nu tā, sāksim ar šo. Tāda maza dzeltena paciņa. Nāca 21 dienu ar China postu. Nu tā, vēram vaļā un skatāmies, kas iekšā. Tātad māciņš priekš telefona Samsung Galaxy Trend Plus. Tā, redzam, vairāk iekšā nekā nav, un māciņš. Tā, vēram vaļā skatāmies, nav ko te vilcināties. Tātad māciņš maksāja 5, izteikšos konkrēti, 5,58, un tie ir eiro. Nu tā, redzam, māciņš. Nu tāds spilgts, diezgan ciets. Nu, smuks māciņš, es uzreiz saku. Smuks māciņš, ja. Nu tā. Diži nav ko skatīties. Vietas priekš kredītkartēm, jebkurām citām kartēm, vizītkartēm. Tā, vieta, kur ielikt telefonu. Tā ir plasmasa, bet iekšā tāda sajūta, ka nedaudz soft touch. Tā. Saku, smuks māciņš, 5,58, lēti, diezgan lēti, salīdzinot ar Latvijā. Manuprāt, tādu Latvijā pārdos aptuveni 10, varbūt 11 eiro. Īsti nezinu, bet loģiski, ka Ķīnā būs lētāk. Kāpēc maksāt vairāk, vai ne? Nu tā, skatāmies, kas mums ir tālāk. Tālāk ir plēvītes. Tā. Tātad šīs nāca 28 dienas un maksāja 3,04 eiro. Šeit ir 10 plēvītes priekš Samsung Galaxy Trend Plus. Nu tā, vēram vaļā, skatīsimies. Tā jābūt uzmanīgiem, lai neuztaisīt 20 plēvītes. Vēram vaļā, atplēsīšu vēl. Tā. Plēvītes, protams, Ķīnā ir daudz lētāk pirkt nekā Latvijā. Tad, kad Latvijā meklēja priekš sava telefona plēvītes, tās bija, nu, mežonīgi dārgas. Mežonīgi. Tā redzam te anti-fingerprint plēvītes. Jā, pilnīgi ir kartona kastīte par 3 eiro, viss iepakojums. Un tā. Te arī kaut kādas tehnoloģijas. Bet tas nav svarīgi, skatāmies, kas mums te iekšā. Jābūt 10 plēvītēm. Tātad tas nav. Tātad redzam, te jābūt 10 salvetītēm, nu komplektā. Viena plēvīte, viena salvete, tātad 10 plēvītes un 10 salvetes. No salvetes es neskaitīšu. Tātad plēvītes. Tur paskaitīsim 1, 2, 6, 7, 8, 9, 10. Ir visas. Nu tā, plēvītes kā plēvītes. Tātad parēķinam, viena plēvīte sanāk 30 centi. Latvijā iespējams viena plēvīte maksās pāris eiro. Tātad ekonomija ir acīm redzama. Atkārtošos vēlreiz, kāpēc maksāt vairāk. Nu tā, turpinam vēl ar divām paciņām. Tātad šī nāca 12 dienas, Singapūras pasts. Strādā ātri, veram vaļā. Tā. Kas mums te iekšā?
Tā redzam, tas ir case priekš iPhone 4S. Nu, tāda tekstūra diezgan normāla. Kvalitāte arī ir ok. Nekas nav salūzis, viss ir atnācis plasmasa. Un tā diezgan stilīgs case. Un tā cena, ja nemaldos, bija aptuveni $2. Nu tā. Nu, tas nav svarīgi. Nu tā, veram vaļā nākošo. Šī arī nāca 12 dienas, tikai šī ir ar Ķīnas postu. Un tātad šeit ir zivs acis. Jā, es nemeloju, zivs acis. Varbūt kāds saprat, par ko es runāju. Tas ir fish eye lēcas. Tā redzam, tāda kastīte. Nu tā ir tāda. Var teikt, ka preces izskats ir. Tātad neatceros, cik īsti maksāja, aptuveni $2,70 kaut kur tā. Precīzi nepateikšu, bet visi linki būs aprakstā, varat apstīties, cik kas maksā. Tātad redzam, uzreiz līdzi nāk arī maciņš priekš pašas lēcas. Tā, un pati lēca. Tā diezgan kvalitīvi viss izskatās. Neizskatās pēc lēta ķīniešu mēsliņa. Tā pati lēca. Tātad tūlīt. Tā viņa izskatās. Un tā. Un tā, skatāmies tagad pāris bildes ar šo lēcu. Un tā redzējām, kādas bildes sanāk ar šo lēcu. Spriest jums pašiem. Tātad vēl arī turētājs. Vēl viena maza paziņa iPhone. Tātad nāca arī ar Ķīnas postu. 20 dienas. Un arī bumperīts priekš iPhone. Tā, un nāca bez izsekošanas numuru. Tā, vēram vaļā, skatāmies, kas iekšā. Tā, tāds melns iPhone bumperīts. Tā, nu tāds masīvs tāds. Īsts veču bumperīts. Tātad maksāja 99 dolāru centi. Jeb $1. Tā, mums ņemas nost šī plasmasas daļa un paliek vienkārši silikona. Nu tā, ko var pateikt, kvalitāte ir laba par $1. Par ļoti, ļoti labi, es teikšu. Tāds brutāls. Labi, turpinām skatīties. Un vēl pēdējās paciņas šajā video. Tātad sāksim ar šo. Šīs paciņas abas tika iemestas paskastītē, tātad varam saprast, ka viņas tika sūtītas kā vēstules, lai nebūtu dārga piegāde. Tātad es jau zinu, kas šeit ir iekšā, tāpēc veram vaļā un skatāmies. Varbūt pat nevajag nazi. Varam atlaist tāpat vaļā. Tā. Varbūt. Vai tomēr vajag nazi? Labi. Vērsim ar nazi vaļā. Nav ko čakarēties. Tā. Ir vaļā. Un skatāmies, kas mums iekšā. Tātad iekšā. Tātad kā jau mums video par aksesuāriem un dažādām lietām telefoniem. Tātad šeit arī ir plēvīts priekš mobilā telefona Samsung Galaxy S3. Tātad šeit jābūt 6 plēvītēm. Tā 1, 2, 3, 4, 5, 6 plēvītes. 6 plēvītes kopā maksā €20. Nu, ļoti laba cena, manuprāt. Kvalitāte, nu, ko jau var spriest par kvalitāti? Parastas plēvītes, nekas īpašs, €20. Ļoti izdevīgi, var teikt.
Un tad šī paciņa. Es īsti nezinu, kas te ir iekšā. Tāpēc veram vaļā un skatāmies. Šo varbūt var pat bez nažā atvērt. Ai, cik viegli nāk vaļā. Tā. Aha, es sapratu, kas tas ir. Atcerieties, bija video par to tumbiņu, dušas tumbiņu. Tad nebija uzlādes kabeļa. Tātad es rakstīju pārdevējiem, ka ir nolikusi kaut kāda kļūme, nav atnācis pats kabelis. Tātad pārdevējs paprasīja, lai es nofotografēju savu paciņu, kas bija atnākusi, es viņam aizsūtīju bildi. Un šis pretīm nākošs izsūtīja man uzlādes kabeli. Tad diezgan ātri ir atnācis. Tad pārbaudīsim, vai viņš vispār der mūsu tumbiņai. Nu tā, pārbaudam. Tātad reku ir pats kabelis. Tā, kur mums te vieta uzlādēja. Tā. Redzam, ka der. Nu, es domāju, ka viņš strādā, nav vērts pārbaudīt. Tumbiņa jau ir izlozēta, kā jau jūs redzējāt. Nu tā. Paldies visiem, kas skatījās, spiežat laikus, abonējiet mūsu kanālu, sekojiet mums sociālajos tīklos. Ātā!